moderns pasaules līmeņa zinātnes centrs, kurā darbinieki un studenti koncentrēsies uz zināšanām un jaunām tehnoloģijām, palīdzot izstrādāt inovatīvus risinājumus un radīt jaunas zāļu formas. Tāds mērķis ir jaunajam Rīgas Tradiņu universitātes farmācijas studiju un pētniecības centram, kas tapis Pārdaugavā. Šī ir jauna ēka, kurā ir savienota gan iespēja studentiem studēt, mācīties, attīstīt sevi, gan arī nodarboties ar zinātni. Tātad mums ir arī daudz pasniedzēji, zinātnieki, studenti arī piedalās, doktorantūras studenti, kas katrs strādā savā definētajā zinātnes virzienā. Universitātes darbinieki īpaši lepojas ar jauno gatavo zāļu formu laboratoriju, kas veidot ievērojot rūpnieciskās farmācijas nozares principus. Tostarp izveidojot arī tīra telpas. Laboratorijas izveidē kā konsultanti piesaistīt vietējās farmācijas nozares pārstāvji, kā arī eksperti no Igaunijas un Čehijas. Šajā vietā studentiem un topošiem zinātniekiem būs iespējams apgūt pilnu zāļu veidošanas procesu un strādāt pie jaunām metodēm. Ideja ir tāda nodrošināt to tiltu, to saikni starp studentu un industriju un universitāte nodrošina to, ka students nonākot mūsu pie mūsu ražotājiem, viņš saprot, kas ir tīrtelpas, kas ir kontrolēta vide, kā te ir jāstrādā un kā ir jānodrošina un jāievēro šie te apstākļi, jo farmācijas nozare ir stingri reglamentēta nozare. Faktiski viss notiek, daudzi procesi notiek pēc protokola. Laboratorija aprīkota gan ar maisītājiem, gan tablešu un kapsulu izgatavošanas iekārtām. Principā viss ir līdzīgs tam, kā ražošana notiek farmācijas uzņēmumos. Latvijā mums ir industrija sākot no zāļu pētniecības, pēc tam ir klīniskā izpēte, zāļu ražošana, izplatīšana, aptiekas. Tātad mums ir pilns cikls, kurā ir nepieciešami daudz labi izglītotu speciālistu. Ēkas piecos virszemes un vienā pazemes stāvā savas jaunās mājvietas radušas farmācijas ķīmijas, farmakoloģijas un lietišķās farmācijas katedras. Pētnieki un studenti šobrīd apgūst jaunās telpas un priecājas par iespējām, ko tās spēs piedāvāt. Ēka ir ne tikai vizuāli pievilcīga, bet arī bagāta ar modernām tehnoloģijām. Domāju, ka šī ēka studenti pavēr daudz plašākas iespējas iesaistīties pētniecībā, jo tā ēka ir plaša, laboratorija ir daudz, fakultāte ir pretīm nākošai iesaistot studentus pētniecībā, kā arī fakultātē darbojās studentu zinātnieks pulciņš, un arī tā ir opcija, kur studenti var vēl papildus iesaistīties fakultātes norisē, saistībā ar pētniecību. Ēkā izvietotas kopumā 4 auditorijas, 11 mācību telpas, 10 studiju laboratorijas un 7 pētniecības laboratorijas. Šī esot apjomīgākā un tehniski sarežģītākā ēka, kas tapusi augstskolas 70 gadu ilgajā vēsturē. Ēkas būvdarbi tika uzsākti 2020. Gadā. Projekta kopējās izmaksas ir 22 miljoni eiro. Ulds Birziņš, Ints Ivans, Latvijas televīzija.